Šīs dienas laikam pēdējā tēma - elektrība un drošība publiskajās ēkās. Kā jau redzams prezentācijas galvā, tad Jurģis Viniņš pārstāv sadalas tīklu un pieredze jau vairāk kā 20 gadu uzņēmumā es darīju daudz visādus darbus. Šobrīd esmu konkrēti vecākais klienta pieslēguma vadītājs. Iepriekš biju korporatīvo klientu apkalpošanas vadītājs un tad kā reiz arī bija sadarbība ar ļoti daudz klientiem, lielajiem klientiem, kur tad arī pārziņā bija publiskās ēkas. Arī pagājušā gada energoefektīvākā publiskā ēka, tad Ventspils koncerts zāle, esmu pats arī ventspilnieks un šī ir tiešraide no Ventspils. Tad arī tur es esmu paviesojies un visticamāk gribētu teikt, ka arī mans tāds pienesums taisni gan pieslēgumu jaudu izvēlē, gan arī tālāk runājot par dažādām drošības lietām saistībā ar pieslēgumu nodrošināšanu šai ēkai, kā reiz arī varbūt es esmu tajā visā piedalījies. Vismaz zinu, kā tas ir labi, bet tad eju tālāk un par ko tad es šodien pastāstīšu. Kopumā tie slaidi man nav daudz, ļoti daudz arī no iepriekšējiem runātājiem, kā reizi runājuši par šīm lietām, bet es tad mazliet varbūt no citas skatu punkta. Un varbūt arī kā piemēru ņemot kādu koncertu zāli vai kādu citu ēku, kuru tad mums ir vai nu izbūvēt vai nu pārbūvēt, ar ko tad mums tad būtu jāsāk. Jā. Pirmkārtām ir jāsaprot ar to. Šeit skatīšos tā kā no elektrības viedokļa, kas tad mums īsti ir izbūvēts vai pārbūvēts, vai tur ir kāds jaudas palielinājums bijis, vai ēkā ir iekšējā instalācija pārbūvēta visā ēkā vai kaut kādā daļā. Tad tas mums būtu būtiski saprast, kas tad ir patēriņš un slodze. Pirmkārtām tur būs tad sīkāka analīze par to, kas tur ir bijis iepriekš un ko tad mēs no tā visu sagaidām. Un tad arī ir kāda ir pieslēguma drošība, un šeit arī es paskatīšos uz šo visu varbūt netik daudz no ugunsdzēsības viedokļa un klasiskā izpratnē no elektrodrošības viedokļa, tā varētu teikt, vai mēs par nagiem varam dabūt vai nevaram dabūt, bet mazliet no tā, kāda tad ēka mums prasa šo drošību un kāda ir nepieciešama. Tad ejam tālāk pa punktiem. Tad pirmais, uz ko mums vajadzētu atbildēt, kas tad ir izbūvēts un pārbūvēts. Un tad viena no būtiskām lietām ir, vai ir izbūve bijusi atbilstoša projektam, jo kā rāda pieredze, tad projektēšanas laikā ir kaut kas viens izprojektēts, bet tad tiek pārtaisīts un pārtaisīts un vēlreiz pārtaisīts. Un būvējot vēl mazliet kaut ko mēs pārbūvējam savādāk, un tad beigu galā ir tas, kas ir. Tā kā tur būtu būtiski saprast, kas tad mums īsti ir izbūvēts un kā tas iet kopā ar tām plānotajām lietām. Bieži vien arī pa kārtām tas viss tiek būvēts, un tāpēc vienmēr būtu jābūt tai aktuālākai informācijai. Un tad viena no tām būtiskām lietām, Ja es iedomājos, ka kāda no ēkām tiek uzbūvēta un es tur tagad eju iekšā kā pārvaldnieks, kā apsaimniekotājs vai kā elektriķis, tad man ir būtiski taisni šīs schēmas, lai nebūtu uzrakstīts tad schēmā, ka tas ir Jāņa kabinets un Jānis viendien sēž vienā kabinetā un pēc gada viņš sēž citā. Tad respektīvi ir jābūt visu laiku šī aktuālā informācija, kas tad kur mums ir. Kādas iekārtas mums ir pieslēgtas un cita aktuāla informācija, kas mums var palīdzēt pēc iespējas vairāk un detalizētāk saprast, kas tad mums pie katra automātiņa vai pie kādas citas iekārtas ir pieslēgtas, kā mums šīs iekārtas savstarpēji iedarbojās. Šeit noteikti, ja mēs runājam par ugunsdzēsību, tad tur varētu būt, nostrādājot ugunsdzēsības signalizācijai, vajadzētu atslēgties ventilācijai un varbūt arī citām lietām nostrādāt. Tā kā, tām lietām ir jābūt un schēmām viennozīmīgi ir jābūt. Tātad iekārtu tehniskie dati, kā jau minēju, tad bieži vien ir tā, ka paredzam no sākumā esmu nobildējis virtuvi, jo es arī dažādos
skolu projektos piedalījies taisni par virtuves iekārtām, un tad tur arī ir tā, ka sākotnēji kaut kas viens tiek paredzēts, beigās ir kaut kas cits. Tā kā tur būtiski būtu saprast arī šīs lietas. Jā, vēl pēc pieredzes var pateikt, ka bieži vien ir tā, ka šo iekārtu dati tad ir kopējā jauda, un nevienmēr ir viennozīmīgi pateikts, vai tas ir vienfāžu pieslēgumā vai trīsfāžu pieslēgumā. Tad ja mēs vienfāzes tad visu pieslēdzam uz vienu fāzi, tad bieži vien var būt, ka mēs pārslogojam šo fāzi, attiecīgi arī nulles vads tiek pārslogots, un, nu, respektīvi var būt tā, ka iekārta nav paredzēta tam tīklam, kas ir izbūvēts. Un tad vēl viena būtiska lieta, tātad iekārtu un aizsardzības iekārtu iestatījumi. Tātad šeit vairāk būs runa par iekārtām kā tādām, tātad ir iepriekšējie runātāji arī minēja, gan tās ir siltuma iekārtas, gan augstuma iekārtas, gan arī kādas citas, tātad, nu, ir paredzēts, ka tā iekārta, piemēram, ir jāiestata, ka viņi tur strādā ar kaut kādu mazāku jaudu, bet, nu, rūpnīcas iestatījumi ir vieni, un, diemžēl, tad viņi netiek ieregulēti tā, kā tas ir paredzēts. Un tas, kas attiecās arī par automātikas lietām, jā, tur tieši tāpatās ir nepieciešams ieregulācijas darbi, pārbaudīt, vai viss darbojas tā, kā tas punkts ir plānot. Nu, lūk, tad pārējot tālāk pie patēriņu un slodzes, tad šeit tāda kā sadals tīkla reklāma, un tad mums ir divas lietas. Tātad, ja mēs runājam par patēriņu un slodzi, tad pietiekoši daudz informāciju mēs varam dabūt klientu portālā. Tātad, ja mēs esam kā sadals tīkla lietotāji, mums ir komerces uzskaita, tad nu, uzņēmums, ar kuru ir noslēgts līgums, var šajā portālā tikt iekšā. Tas ir sadals tīkla portāls, tas ir pieejams pilnīgi visiem elektroenerģijas lietotājiem, neatkarīgi no tā, vai tirgotājs ir Elektrums vai Enefits vai varbūt vēl kāds cits, nosauc populārākos. Un tad tur mēs varam pie šiem klienta datiem, pie visiem objektiem tikt klāt, un ja ir uzstādīts viedais skaitītājs, tad varam iegūt datus pat ar 24 mēnešu vēsturi, kas varētu būt visnotaļ svarīgi un būtiski, ja mums ir veikta ēkas pārbūve, renovācija, un tad mēs gribam salīdzināt, ko tad mēs esam efektīvāk ierīkojuši un salīdzināt ar to, kā tad tas ir bijis pirms, nu, pirms šīs renovācijas. Tad šie dati ir 24 mēnešu laikā pieejami, un tālāk arī parādīšu, kā tas izskatās. Nu, lūk, un tad vēl būtiska informācija ir mūsu mājaslapā sadalstīgals.lv. Tur arī tieši var dažādus tarifus pareiķināt un pieteikt pakalpojumus un par šo informāciju visu tad arī iegūt. Jā, tad šeit reāli piemēri par patēriņu datiem. Andris Krūmiņš arī ļoti labi jau minēja par datiem, kurus sadals tīkls arī no janvāra vidus jau piedāvā. Un principā mazliet atkārtošos, bet šeit arī tad ir dati reāli, kurus lietotājs par savu objektu var iegūt. Un šādus datus, tad ja ir bijis viedais skaitītājs arī pirms 24 mēnešiem, tad šādus datus tad arī var dabūt tad divus gadus uz atpakaļ. Nu, šeit kā piemērs ir janvāra mēnesis paņemts, un tad ļoti labi arī var redzēt, ka kad ir bijušas brīvās dienas, un šis ir ražojošs uzņēmums, un sestdienā strādā nepilnu maiņu, bet svētdienas tad pilnībā ir brīvās dienas, un tad kreisajā pusē ir mēneša skatījums, kur, nu, visnotaļ labi var redzēt, ka tās dienas ir ar plus mīnus vienādu patēriņu, un savukārt labajā pusē jau ir paņemta viena no dienām, konkrēti tas ir 17. janvāris, tā ir svētdiena. Un tieši tāpatās kā Andrim Krūmiņam bija jautājums, vai šeit tiešām mēs neko nevaram darīt, un vai šī slodze, kad rūpnīca nestrādā un nekas tur nenotiekās, vai tiešām, nu, es teiktu tā, vai tas patēriņš ir pamatots. Ja tas ir kāds apgaismojums, nu, tad visticamāk pa dienu viņam nevajadzētu degt. Ja tā ir ventilācija, tad, nu, vai tiešām ventilācija
ar tik lielu jaudu visu laiku ir vajadzīga. Ja? Tā kā šeit tādas lietas, par kurām noteikti var padomāt, un tad attiecīgi arī pieņemt lēmumu, varbūt kaut kādas sīkāk iekārtas tad meklēt, kur likt kādas tātad patēriņas virsū. Tad, es teiktu tā, es arī iepriekš saviem klientiem, es teicu, šis ir tāds pirmsākums, lai mēs lielos vilcienos saprastu, cik tad mēs tērējam, cik mēs efektīvi tērējam, ja? Un vai tiešām mēs tur neko nevaram darīt. Jā, un šeit pēc būtības arī ļoti labi jau lielos vilcienos skatoties, tieši tāpat parādās arī šī atļautās slodzes, nu, tādas kā tendence, cik tad mēs daudz šo slodzi tērējam šeit, nu, tad 10 kilovatstundas stundā, nu, tad visticamāk arī šī jauda uz tiem 10 kilovatiem apmēram arī ir. Pīķos noteikti tas izskatās savādāk. Nu, lūk, un tad, jā, tad iepriekšējā slaidā šeit visa informācija ir bez maksas pieejama, tad viņi var ņemt un analizēt. Savukārt, šeit arī ir ikmēneša patēriņa pārskats, kur tad mēs varam iegūt nākamā mēneša sākumā par iepriekšējo periodu. Šeit arī ir tas pats objekts, tas pats pieslēgums un šie paši patēriņa dati. Tad par katru mēs no saviem pieslēgumiem varam dabūt ārā, nu, tas ir arī, es saku tā, nu, sākumā ar ko sākt, jā. Un tad noteikti tālāk Andra Krūmiņa prezentācijā minētās lietas sevi nākamā detalizācija, tā gribētu teikt. Nu, lūk, un šādu atskaitu iegūstot pārskatu, mēs ļoti labi varam uzskatām uzreiz, nu, kaut vai reizi mēnesī apstīties, Vai tad mums viss ar patēriņiem ir kārtībā. Un šajā sistēma automātiski minimālos patēriņus iekrāso tumši zaļus, tādi, kas pa vidu patēriņi, tie būs dzeltenā krāsā, savukārt pīķu patēriņi būs sarkani. Tad šajā gadījumā tas, kas noteikti ir ievērības cienīgs, ir, ja mēs apskatāmies kaut vai 21. janvāri, Tad pa nakti, nu, nevienā citā dienā mēs šajās stundās neredzam tādu lietu. Ja? Tad, nu, visticamāk, kaut kas ir palicis ieslēgts vai kaut kāda nenormāla darbība ir bijusi, kura būtu noteikti atbildīgam inženierim. Tad jāskatās energo pārvaldniekam, kas tad ir pa patēriņu un kurš ko nav izdarījis. Varbūt ir jāveic vienkārši personāla audzināšanas darbi atkal. Jā, tad šis arī bez maksas, bet manuāls pasākums, tad katram pašam ir jāatcerās par to, kad ir jāiet un jātaisa tādi, un pēc tam pašam arī šī analīze tālāk jāveic ir. Patēriņu pārskatām gan ir tā iespēja, ka mēs varam pieteikties, ka sistēma viņas automātiski izsūta, ja, bet nu, šādā izskatā viņa būs, un ja mēs viņu gribam dabūt kopā ar kādu citu sistēmu, tad tas īsti mums nu, var radīt grūtības. Nu jā, un tad tas jau, par ko iepriekš minēju, no gada sākuma, janvāra vidus, mēs piedāvājam arī datu pakalpojumus, kas kā reiz ir domāts no mašīnas uz mašīnu vai mašīnu tu mašīnu sistēmām, tad no mūsu sistēmas automātiski uz klienta šo sistēmu tiek nosūtīti patēriņa dati, viņi tiek nosūtīti katru dienu līdz 8:00 rītā, tad šī informācija tiek saņemta. Un tad katru dienu mēs varam apkopot pilnīgi visus tad informāciju par visiem objektiem un redzēt, kā tad mums iepriekšējā dienā katrā stundā šis patēriņš ir bijis. Un tad attiecīgi savās sistēmās šīs darbības tad veikt un pētīt un vērot, kas notiekās. Šis gan ir maksas pakalpojums. Bet nu, tā maksa ir šobrīd ir 80 centi par katru no skaitītājiem, kas visnotaļ, manuprāt, arī nav daudz, ja mēs skatāmies kādu efektu no visu, mēs tā varam tā tad iegūt. Ja, tad arī par šo pakalpojumu pieteikt viņu mūsu pašapkalpošanās portālā EST varam, un savukārt apraksts par to, kas un kā notiekās ir tā tad mūsu mājaslapā. Jā, tad tāds retorisks jautājums, kāpēc tad vajadzētu pievērst vērību slodzēm. Tad, kā jau minēju, ir dažādas iespējas, kā šo slodzi noteikt, nomērīt. Viens ir pēc patēriņa datiem, ir arī mūsu sistēmā
speciāliem skaitītājiem iespēja, ka var momentānos datus nolasīt. Ja ar to nepietiek un gribam kaut ko detalizētāk, tad ir kompānijas, kuras piedāvā šos monitoringa datus detalizētāk uztaisīt mērījumus, veikt, un tad mēs varam ar tiem tālāk strādāt. Tad būtiski ir kas, tad elektrības piegādes pārtraukumi iekšējiem un ārējiem. Un šeit būtu jāņem vērā, ja mums šī slodze būs pa lielu, tad ievada aizsardzības aparāts varētu mums vienkārši korķus izsist, ja? Un tad mums attiecīgi ir jārēķinās ar to, ka nu, tas mums aizņems kaut kādu laiku, vai nu tā būs viena fāze, vai visas trīs fāzes. Tas nu jāskatās katrā gadījumā atsevišķi. Un tad ja runājām par iekšējām lietām, ja, tad attiecīgi arī iekšēji var būt tā, ka nu, ar sadalas tīklu pieslēgumu viss ir kārtībā, bet iekšēji, ka mums kaut kāda bojājuma notiekās. Tā kā šīm slodze mums ir jāzina, kurā, kā saka, objektā, cik daudz, ko mēs patērējam, un tām lietām ir jāseko līdz, kaut vai tas, ko es runāju par tām plītīm, virtuvēs un visu pārējo. Varbūt šobrīd visi kārtībā tiek veikti kādi remonti, savukārt pēc laika, kad visi atgriezīsies skolās, tad noteikti varētu būt arī kādi pārsteigumi. Un teikšu atklāti, bieži vien arī pārsteigumi ir pa vasaru, kad bērnu dārzos un skolās ir veikti remonti, vai arī citās vietās, tad nu, septembra sākumā parādās kaut kādi brīnumi. Nu, lūk, jā, tad ir šie ugunsdrošības riski. Ja mēs pārslogojam kabeļus, kas varbūt īsti nav domāti tam, tad ir reāli arī gadījumi un piemēri, kad ir šīs aizdegšanās, izdeg visas zemesprieguma sadales, un, nu, dīkstāvi uz vairākām pat dienām mēdz būt, kamēr visu var savest kārtībā. Un tad šeit arī noteikti vajadzētu ņemt vērā to, ka ēkās, nu, protams, kad arhitekts grib, lai viss ir vienā telpā sabāsts vai salikts, un citas telpas var izmantot citām lietām, es gan ieteiktu varbūt tad skatīties un nodalīt tiešām to, kad ja tas ir iespējams, šeit varbūt gan drīzāk skats par nākotni, ja? Nu, ja ir svarīgas ēkas un svarīga šie elektrības drošība, tad ir jādomā par to, ka nu, absolūti visu nelikt vienā telpā, kaut kā viņus nodalīt. Ja nu ir kaut kāds ugunsdrošības risks, tad kāda aizdegšanās, nu, tad mums nenodeg pilnīgi visu, bet nu, kaut kāda daļa. Nu jā, tad runājot vēl par šīm finansēm, jā, par slodzi, tad ir šīs finanses, tad ja mēs varam šo slodzi attiecīgi samazināt, tad mums ir ļoti labi, kad mums šis ikmēneša maksājums varētu būt mazāks. Ja mēs runājam par to, kad mēs pārzinām savu slodzi un mums nav nekāda savārijas, tad nu, nedraud arī attiecīgi dīkstāvi, kas mums ir arī finanšu jautājums. Nu, un attiecīgi, ja mums viss ir kārtībā un nav nekādi ugunsgrēki un citi bojājumi, tad, protams, kad mums arī nav šīs atjaunošanas finanses, kas ir saistītas ar nu, tad jaunu sadaļu izbūvēšanu, varbūt arī kosmētiskie remonti un visas pārējās lietas. Un esmu zīmīgi pielicis klāt arī elektromobīli. Šobrīd arī man personīgi ir vairāki klienti, kuri tad zvana un vaicā, kas tad tur man ir ar to manu atļauto slodzi, jo es tur esmu ieplānojis, ka man tur vajadzēs vienu vai divas elektromobīļus pieslēgt. Ja? Tā kā, ja jūs jau zināt par to savu slodzi, tad visi kārtībā zināt, ka var pieslēgt vai attiecīgi nevar pieslēgt, ir kaut kas jāpalielina šie slodze, tad šīs darbības tad var veikt arī visas. Nu, protams, tas, ko iepriekšējie kolēģi arī ir minējuši, ja, tad vienmēr vajag apstīties, vai mēs kaut kādā veidā šo savu slodzi esošo nevaram samazināt ar kaut kādām efektīvākām elektroiekārtām, un attiecīgi tad mums lieku reizi varbūt nebūtu jāprasa sadalas tīklam palielināt šo slodzi, nu, teiksim tā, ja mēs varam varbūt mājas darbu izdarīt un veikt attiecīgi savu iekārtu optimālāku izmantošanu. Jā, tad turpinām par drošību, un šeit par drošību, jā, tad mēs varētu skatīties no divām lietām.
Un viena no lietām būtu izvērtēt enerģijas piegādes pārtraukumu un traucējumu ietekmi. Šeit būtu arī iekšējais un ārējie traucējumi. Tad viens ir sadales tīkla. Sadales tīklā mēdz būt dažādi bojājumi arī. Un, protams, ka klienti, diemžēl, bet no šī visa arī cieši. Un, protams, kad mēs par saviem tīkliem rūpējamies, mēs veicam dažādas automatizācijas pasākumus, bet šeit varbūt ir vērts arī atcerēties, pagājušā gadā bija šis lielais augstsprieguma tīkla bojājums, jā, tad remontu laikā viena līnija bija remontā, un otrā notikās šis tehnoloģiskais traucējums, un tad attiecīgi bija šis elektrības pārtraukums. Un tad te ir jāizvērtē tiešām šīs savas iekārtas, publisko ēku specifika, cik tad mums ir būtiski, kad mums ir, piemēram, nākošā slaidā būs par to, kad ir divpusējā barošana un dažādas citas lietas. Tad, respektīvi, pazūd elektrība, ko mēs tajā brīdī darām vai nedarām attiecīgi. Tad būtiska lieta ir sadaļu novietojums, un šeit arī ir minēts ugunsdrošības lieta, kā reiz tas, ko es arī iepriekš minēju, jā. Tad liekam viņus vairākās vietās, nevis varbūt saliekam vienā telpā un pēc tam nožēlojam to, ka tur viss varētu arī nodegt vai kā. Par piekļuvi noteikti sadalnēm arī ir jādomā, kad viņas ir jābūt, personāla un pirmkārtām ir jāzina, kur viņas ir. Tas, ko es jau arī minēju, tad schēmas, kādas ir atslēgas, lai mēs varētu tikt klāt, kur un kā, lai nav tā, kad vakarā elektrīts aizbrauc uz mājām, un tad vairāk neviens klātām sadalēm netiek. Protams, pats par sevi ir jāzina, kur tad viņas mums atrodas, kura telpa, no kurienes tad mums ir pieslēgt, un ja ir nepieciešams ātri atslēgt, vai gluži pretējā lieta, piemēram, slēgt atpakaļ šo elektrību, lai mēs to ātri un operatīvi varētu izdarīt. Jā, tad personāla kompetence savā arī gadījumā. Personāls mēdz arī mainīties. Bieži ir arī novērojams tas, kad ir ārējā pakalpojuma sniedzēji. To vajadzētu tiešām izvērtēt atbilstoši, varbūt arī tam piegādes kvalitātes nepieciešamībai un drošībai. Vai mums ir vajadzīgs savs personāls, vai mēs varam to visu ārpakalpojumā sniegt. Jā, tad kabeļlīnija aizsardzība, to jau es arī minēju, tad nedrīkstētu uz mazākiem kabeļiem likt lielākus drošinātājs, nekā tas ir paredzēts. Ir tā iemesla dēļ, ka tas kabels var vienkārši aizdegties un nodegt un paraut līdz visu pārējo saimniecību. Un ja mēs runājam par mērījumiem, tad ir, protams, tas, kas ir noteikts ar normatīvos, bet es ieteiktu to varbūt darīt arī biežāk. Paši mēs veicām savā daudzdzīvokļa mājā šos mērījumus, tad visu pilno paketi paņēmām un darījām to apzināti, nedomājot par to, vai vajag vai nevajag, vienkārši likums to nosaka. Mums pašiem arī bija tīri interesanti pēc tā, kā mēs bijām veikuši savu starpstāvu sadaļu renovāciju, tad pārbaudīt, kā tas viss mums darbojās un vai viss ir kārtībā. Tad izsaucām neatkarīgu speciālistu, kurš tad arī veica visus mērījumus un sastādīja mums protokolu iedeva. Tā kā zinām, ka to mums viss ir kārtībā, bet mūsu pārliecība ir tā, ka mēs to darīsim nevis pēc 10 gadiem, bet pēc 5 gadiem. Jā, un šeit tad par elektropiegādes drošību, tad noteikti mums ir jāizvērtē, vai mums ir nepieciešama divpusējā barošana, kas jau būtu divi neatkarīgi ievadi no sadales tīkla puses. Tad mums ir jāizvērtē, vai mums ir nepieciešama un vai jāuzstāda automātiska rezervas ieslēgšana, kas tad atsevišķām iekārtām vai varbūt pat visām ēkām varētu būt nepieciešama. Tad ir arī tāda lieta kā garantētā barošana, jo, ja mēs runājam arī par šo pašu sadales tīklu divpusējo barošanu, tad, diemžēl, bet tā nebūs garantētā barošana. Kaut vai arī tas pats, ko mēs atsaucamies par to augstsprieguma tīkla bojājumu, ja, tanī pusēm, tajā gadījumā mums varēja būt arī divpusējā barošana, bet, diemžēl, bet sadales tīkls
ja sadalas tīklam nepiegādā elektroenerģiju, tad mēs neesam tālāk spējīgi nodrošināt tīri tehniski šo divpusējo barošanu. Tāpatās mēs būtu dažādi bojājumi, kā rezultātā varbūt arī sprieguma iesēdieni, nelieli īslaicīgi traucējumi un ir iekārtas klientiem, kurus uz tām lietām ir ļoti jūtīgas, cimperlīgas, un tāpēc ir šī garantētā barošana. Un to parasti tad nodrošina, nu tie ir saucamie upši. Šobrīd sāk parādīties arī jau liela izmēra kondensātora baterijas, kuras ļoti veiksmīgi tiek galā ar šīm nelielajiem iesēdieniem. Nu, protams, ja mums ir ilgstoši, tas viss vajadzīgs, tad ir attiecīgi ģenerātori. Un vēl viena būtiska lieta, ko mēs noteikti ieteiktu, tad ir tehniskais nodrošinājums pieslēgt ārējo ģeneratoru gan plānoto avārijas remontdarbu laikā. Tad rekomendācija ir pie sadalēm paredzēt pie ēkām, kad nu, pirmkārtām tīri tehniski, ka mēs kaut kur varam piebraukt, vai nu mēs, vai nu, tad, kam ir šis ģenerators jāpieved, un tad ir jābūt jau vietai, kur to visu var pieslēgt. Tad, nu, tā ir tāda papildus lieta, opcija, kas varētu būt ļoti pozitīva. Nu, pieņemsim, kaut vai ir kaut kāds tad avārijas gadījums, un mūsu ģenerators, kurš varbūt ir iebūvēts ēkā uz to brīdi, piemēram, vai nu nav spējīgs darboties, vai nu kaut kādā remontā ir izvests. Ja? Un tad ir šī iespēja, ka mēs varam šo ārējo ģeneratoru pieslēgt. Kas tad būtu jāņem vērā, ja mēs domājam par šo divpusējo barošanu vai citām sarežģītākām lietām, tad būs sarežģītāka schēma, kas attiecīgi nozīmē to, kad nu, lielāki potenciāli, lielāka iespēja, ka varētu būt arī kaut kādas, nu, kaut kādi defekti varētu būt. Ja? Pieredze arī rāda, ka šīs sistēmas ir regulāri jāapseko. Viņām ir jāseko līdz. Ir dažādi tur spriegumā tad mikroshēmas, kas kontrolē spriegumu, un tad reizēm ir tā, ka arī mēs dabūjam no šiem klientiem pārmetumus, ka jūs tur kaut ko to spriegumu darat. Nu, beigās izrādās, ka mikroshēma, kur kontrolē spriegumu, vienkārši ir nu, defekts. Ja, ir pagājuši tur 5 vai 10 gadi un ir kaut kādas lietas. Tad nākamais precīzi ir jāzina, kas tad tiek pārslēgts, atslēgts. Ja, jo bieži vien, ja mēs uztaisam, protams, ka pilnīgi visu pārslēdzām no viena ievada, no otra, tā ir viena lieta. Bet bieži vien ir tā, ka mēs kaut ko pārslēdzam, vai nu tā ir ventilācija, vai nu kaut kādas citas sistēmas, datortīkli vai tā tālāk, tad arī ir būtiski saprast un precizēt jaudz, ko pārslēdzam. Un būtiska lieta, kas arī ir pēc pieredzes, tad reizēm ir tā, ka tā automātika nostrādā, bet mēs īstenībā nezinām, kad mēs esam pārslēgušies. Un mēs nemaz nezinām, ka tur ir jāiet kaut kāds defekts jāmeklē, kad no viena ievada uz otru pārslēgušies. Tā kā šīs lietas arī viss ir reāli tad dabā ir jāpārbauda. Jā, tad nepieciešams kvalificētāks personāls. Rekomendētu noteikti, ka tie ir kādi vietējie speciālisti, kur tad šo saimniecību pārzina no A līdz Z, un jebkurā brīdī tad ir gatavi arī nu, piesaistīties un kontrolēt to visu. Jā, tad regulāra pārbauda, testēšana. Pats personīgi zinu, kad ir medicīnas iestādes, kurš regulāri šīs lietas dara arī, ir arī citi klienti lūguši no mūsu puses piesaistīties un palīdzēt notestēt šīs lietas, tā kā tās lietas ir jādara. Un vēl viena būtiska lieta, ja mēs šo schēmu visnotaļ sarežģītu uztaisām, tad mums būtu arī ilgāk šī atjaunošana, ja nu ir kaut kāds defekts, Un kaut kāds nu, ugunsgrēks vai kas ir izdedzis, tad mums ir jārēķinās, kad mums būs ilgāk ar šo visu jātiek galā. Tā kā es teiktu tā, ka ja mums ir divpusējā barošana ar automātisko rezervas ieslēgšanu uz garantētā barošanu vispārējais, tas viss ir ļoti labi, bet manuprāt arī sākumā viena no runātājiem teica, ka ir jārēķinās ar to, ka nu, tā sistēma būs jāapkalpo. Ja? Tad par viņu ir jārūpējās un attiecīgi tad nu, nebūs tā, ka vienreiz ir izbūvēts un tad vairāk mums tas neko nemaksā. Tā kā tas ir būtiski.